Latvijas zelta rokas bumbā vakar vēl vakarā izcīnīja Andra Molotano, trenētā Rīgas LSPA komanda, kas iepriekšējo reizi valsts čempionātā triumfēja pirms 19 gadiem. Par to vairāk mans kolēģis Lauris Lisbovskis. LSPA komanda turnīra pēdējā spēlē izpildīja formalitāti un sagrāva RTU vienību ar 38-19, lai gan pēc puslaika rezultāts vēl bija neizšķirts – 14-14. Sezonas laikā LSPA zaudēja tikai vienā spēlē savai nignākajai konkurentei Dobeles Tenaks komandai, taču sporta akadēmiķi uzvarēja Dobelniekus divu spēļu summā, turklāt Tenaks vēl zaudēja punktu mačā ar RTU. Jauno Latvijas čempionu labā 10 vārdus vakar guva Ārtis Kurmēns. Ar uzvaru Latvijas čempionātā LSPA komandai sezona vēl nebeidzas. Šīs nedēļas nogalē jāspēlē Baltijas līgas finālā. Nekādas atpūtas nebūs rīt, kad būs atkal treniņš. Un piekdien, sestdien būs spēles Baltijas līgā. Piekdien ir tigaunijas čempioniem un sestdien ir pret Somiju. Tā kā svinības Latvijas čempionāta svinības jāatliek uz vēlāku laiku? Jā, noteikti. LSPA vakar svinēja uzvaru Latvijas čempionātā, sudraba medaļas izcīnījusi Dobeles Tenaks komanda, bet trešo vietu ieguva Jūrmalas sporta komanda, kas apsteidza ilgadējos Latvijas čempionus ASK. Lauris Lisbovskis, Rois Brands, LNT.